Labrīt raidījumā Laimīgs un vesels! Klāt gada skaistākie svētki, kad apciemojam tuvākos un baudām mielas cēlākos. Jo kā vēsta senču tradīcijas, tad bagātīgi klāts galds ir priekšnosacījums pārtikušam un veiksmīgam jaunajam gadam. Bet kā sagaidīt un pavadīt svētkus tā, lai vēders pēc mielastiem nestreiko, to atklāsim raidījuma gaitā. Tradicionāli svētku galdu rotā skābi kāpos ar cūkaļas cepeti, tur vēl silti pīrādziņi un zirnīši ar speķi. Kā gan nepārēsties un vai mēs tādi vēderprieki reizi gadā var radīt draudus? Runājot par tiem svētkiem, jo pareizāk sakot, kā izskan arī no pacientu un paziņu vidus, kad mums seko būs divu nedēļu ēšanas maratons. Man gribas teikt tā, ka mīļie atceramies to, ka svētki nav tikai ēšana, ka tas ir labi pavadīts laiks kopā ar tuviniekiem un draugiem. Un labi pavadīt laiku mēs varam ne tikai pie labi klātiem galdiem, bet arī pie kopīgām fiziskām aktivitātēm, kas varētu būt kaut vai pastaigas. Pārēšanās svētkos nav nekas neparasts. Pat tie, kuri visu gadu ir ievērojuši veselīgus dzīves principus, kā sports un veselīgs uzturs, svētkos mēdz padoties gardo mielastu smaržai, un tikai retajiem svētkos nepaslīd kāja. Ar svētku pārēšanās sakām visbiežāk mēdz saskarties gastroenterologs. Simptomi var būt dažādi, gan dedzināšana, gan smaguma sajūta, gan vemšana, sāpes vedra, jostvedīgas sāpes, vemšana ir tīpaši arī nākamajā dienā. Caurējām pat temperatūra. Ja cilvēks ir pārēdies, viņš jūtas slikti, jo lielais apjoms apēstās pārtikas spiež uz apkārtējiem orgāniem, kas cilvēkam izraisa virkni nepatīkamu sūdzību. Vairāk mēs biežāk domājam par to, kādu degvielu mēs lejam savā mašīnā un kāds mums ir mašīnai uzrāviens. Varbūt, ka no tāda paša aspekta mēs varētu paskatīties uz to, ko tad mēs liekam savā vēderā. Kas ir mūsu degviela? Jo kāda ir mūsu degviela, tā mēs strādāsim, jo mēs esam tas, ko mēs ēdam. Un cik veselīgi mēs ēdam, tāds ir arī tas mūsu ķermeņa atbalsts, tā varētu teikt par to, kā mēs jūtamies par to, ko mēs ēdam. Kā norāda ārsts gastroenterologs, visbīstamākais ir lietot alkoholu kopā ar trakniem ēdieniem. Sekas var būt pat hospitalizācija. Tiešām ir ļoti bīstami kombinēt traknu ēdienu, kūpinātos marinētus produktus kopā ar alkoholu, tīpaši lielā daudzumā. Tas var izprovocēt aizkungtiedzera kairinājumu, kā arī žults akmiņu liekmī. Dažas cilvēki arī griežas nākamajā dienā ātrā palīdzībā un griežas neatnākām palīdzības centrā. Asās sāpes un spiedošo sajūtu pēc lustīgas ballēšanas izsauc tieši aizkuņa dziedzera iekaisums, un to visbiežāk provocē tieši kombinācija – alkohols un traknas ēdiens lielos daudzumos. Tāpat lustīga svētku svinēšana, kas galvenokārt saistīta ar brangām maltītēm, rada slodzi ne tikai gremošanas traktu orgāniem, bet arī citiem. Runājot par tām samērībām svētku laikā, tad man gribas atcerēties teicienu no velna kalpiem, ka liek centību rada pārcentību. Ar to pašu ir ar to pašu, gribas asociēt gan ēšanu, gan dzeršanu. Jo kas te notiek ar to mūsu ķermeni, ja mēs ēdam par daudz, jeb pārēdamies? Pirmkārtam jau ir šīs te tīri subjektīvās, jeb objektīvās sajūtas, ka cilvēkam ir smagi, ir grūti, tur pūšās vēders. Tā ir slodze ne tikai kuņģim, ne tikai zarnām, ne tikai aizkuņa dziedzerim un aknām, bet tā ir slodze visam ķermenim vairāk. Nu, tad, kad tas vēders mums ir pieēsts pilns, ja tas kuņģis ir tik piekrāmēts pilns, tad kaut kāds arī spiediens uz sirdi var būt. Cilvēkiem, kuriem jau ir kaut kādas hroniskas saslimšanas, viņi šo te pilnumu sajūtu, šo te spiedošo sajūtu var sajust arī kā tādu sirds diskomfortu. Varbūt kāds pat var sajust kādu elpas trūkumu. Runājot par sirds veselību, bieži tiek runāts, ka tieši trakni ēdieni rada lielu iespēju iedzīvoties paaugstinātā holesterīnā, kas tad ir galvenais iemesls asinsvadu aizkaļķošanās procesam, kas var rezultēties pat ar tik baisu iznākumu kā infarkts. Ko dara šis traknais ēdiens? Šis traknais ēdiens, diemžēl, paaugstina holesterīnu, ar ko mēs visi ļoti cītīgi cīnamies, jo kļūstam pieredzējušāk, un šis holesterīnas skaitlis, diemžēl, mēdz augt. Un ko mēs varam darīt ar ēdienu? Ar ēdienu mēs šo holesterīnas skaitli varam samazināt te par 20-25%. Tad kāpēc mums šos traknos dzīvnieku valsts taukus iekļaut savā ēdienkartē? Nevajag, izvairamies no tā, taisam recepts vai meklējam alternatīvas, kā mēs varam pagatavot ēdienu, samazinot šo lielo tauku procentu.
Ja sāpes un pašsajūta būtiski pasliktinās, ārsts jāizsauc nekavējoties. Tomēr, ja sūdzības piemeklē pēcsvētku laikā, ieteicams ieplānot vizīti pie ārsta gastroenterologa. Pēc svētkiem bieži sāsinās atviļņa slimība, pankreatīts un žultsākuņa slimība. Tas ir galvenie. Ja jūs jūtaties sev slikti vai parādās neparastas simptomas, tad jāvērsās pie vai no ģimenes ārsta vai pie gastroenterologa. Lai noteiktu, kas bija tas iemesls, kāda saslimšana varbūt sāsinājusies, kāds orgāns ir iekaisies. Pie sūdzībām kā vēdersāpes, tā uzpūšanās, kuņģa dedzināšana, aizcietējums vai caureji, ārsts gastroenterologs ieteiks veikt padziļinātu izmeklēšanu. Gastroskopija, ar kuras palīdzību var izmeklēt barības vadu, kuņģi un 12 pirkstu zarnu. Savukārt ar apakšējās endoskopijas jeb kolonoskopijas palīdzību ārsts spēs diagnosticēt resnās un taisnās zarnas saslimšanas. Šie izmeklējumi medicīnas centrā ARS diagnostikas klīnikā tiek veikti ar jaunākās paaudzes endoskopijas iekārtu, kas garantē maksimālu komfortu pacientam un izcils diagnostikas rezultātus ārstam. Diemžēl tikai izmeklējumi parādā mums tiešām gļotādas bojājumus, kaut kādus veidojumus, kas varēja nedot nekādu sūdzību. Un tikai izmeklējumi kopā ar analīzēm var ļaut notiek pareizu diagnozi. Svētki jāsvin un pie tradīcijām jāpieturas. Tomēr, lai svētki paietu skaisti bez likstām, galvenais ir ievērot samērību. Tādēļ ieklausies ārstu ieteikumos un padomos, kā šos svētkus aizvadīt tā, lai tie nekaitē jūsu labsajūtai un veselībai. Tie ļoti gari svētki, vidēji kaut kur divas pusotra nedēļa. Protams, cilvēki kļūst pasīvi, viņi vairāk sēž pie galda un apēd pārāk daudz, kura rezultāta ir pārējušanas, vēdra sāpes, problēmas ar vēdra izēju. Tāpēc iesaku visiem ieplānot savu grafiku, laiku, ko jūs darīsiet, kā jūs darīsiet, ko jūs ēdīsiet, kur jūs brauksiet, lai nebūtu, lai novērst tādus simptomus. Tas brīvdienu laiks ir ideāla iespēja izrauties no savas ikdienas steigas, ja, un nedaudz vairāk pievērsties aktīvam dzīvesveidam. Protams, ja cilvēks ir gājis uz trenižieru zāli, būtu labi, ja viņš turpinātu to darīt, ja tomēr ne, vai ir slinkums, tad var arī atrast kādu alternatīvu. Var aiziet uz baseinu vai pavingrot mājās, izpildīt tos dažus vingrojumus, kas visvairāk patīk. Protams, būtu arī labi vairāk pārvietoties ar kājām. Jā, ir dāvanu pirkšanas laiks, ir iepirkšanas laiks, un uz ciemos un uz veikaliem tomēr iet kājām. Mazāk izmantot auto un sabiedrisko transportu. Ja mājās ir lists, tad, protams, būtu pat ir labāk iet kaut pa kāpnēm uz augšu, jā, vai uz leju, nevis izmantot liftu. Arī ļoti ieteicams vairāk atrasties svaigā gaisā. Tas ir tas, ko mēs ikdienā nedaram. Jā, un aiziet pastaigās. Būtu ieteicams staigāt no vismaz minūtes 45 līdz stundai. Ja, uz mežu, piemēram, pastaigāties gar jūru, ja, un palpot svaigo gaisu, paspēlēt kopā ar bērniem, tas viss ies par labu. Un tad, kad pienācis laiks svētku mīlestam, nebaidies no ēdiena, neatsakies, bet tomēr visam pieeja ar prātu. Ko es iesaku uztaisīt ar ogļhidrātiem un proteīniem bagātu galdu, nevis ar taukiem. Tas nozīmē, var uztaisīt ļoti daudzus salātus, dārziņu salātus, kopā ar gaļu vai zivi. Nevis kaut kādu arī salātus kā rosolu, kuri pievienota majonēze. Arī svētku dienā labāk negaidot tieši svētka laiku 22 vai 24, un tomēr svētku dienā arī ēst 4-5 reizes dienā, lai jūs nejūtot tik daudz badu gaidot pilnu galdu. Bet ja tomēr jūs jau sēžat pie galda, novērtējot to, kas ir uz galda, padomājiet tiešām, vai jūs vēlaties to apēst vai ne, un starp ēdienreizēm jābūt kaut vai 20-30 minūtes, kurā laika jūs varat vienkārši iziet no galda, pastaigāties, parunāt ar vienu cilvēku, ar otro cilvēku, apsēsties vēlreiz, apēst,
to citu porciju. Protams, kad ir šie svētki, kad mēs cīmojamies viens pie otru un aizbraucam pie saviem tuviniekiem, kuriem liekas viens no svarīgākajiem iemesliem ir garšīgi pabarot un palutināt savus tuviniekus, tad neapvainojot tuviniekus un nenodarot sev pāri, tad, protams, gan to rosolu, gan tā sēnītes var arī apēst, tikai jautājums ir to, vai tā porcija ir šitāda, vai tas tiešām ir vienas saujas, vai varbūt citam reizēm, jo ir daudz ēdienu jāpagaršo, ka tas ir viens karotītes variants, kur mēs no katra pagaršojam par bišķiņam. Ir teorija, ka nevajadzētu ēst vienā ēdienreizā vairāk par plaukstu tilpumu. Protams, nemērīsim ēdienu ar roku. Ļoti viegli izmērīt ēdienu tilpumu ar glāzi. Tā kā jūs varat paēst visu, kas ietilpst vienā glāzi. Jāklausās sevi, ko tu gribi, kā tu gribi. Jādomā par savu veselību, jo jebkura porcija, kuru jūs apēdīsiet dubultā vai apēdīsiet dienas garumā, ja tomēr jūs nekādas fiziskās aktivitātes nepildīsiet 100%, tas visas porcijas būs plus kā lieki kilogrami. Protams, ka tad, kad ir šie svētki, ir tik daudz un nāk jaunais gads, mums ir jaunas apņemšanās, tad kāpēc šī jaunā apņemšanās uz to, kad es gribu būt veselāks, laimīgāks un varbūt arī slaidāks, nevarētu sākties šodien ar šiem svētkiem un izskatīt to, ko tad es ēdu un cik tad ir manas fiziskās aktivitātes. Pasaule ir pierādījusi, ka pati veselīgākā diēta ir vidusjūras diēta. Un tas nav nekāda, teiksim tā, priekš mums latviešiem raķešu zinātni, jo bāze ir, kas mums ikdienā ir vajadzīgs, tas ir regulāras fiziskās aktivitātes katru dienu, svaigā gaisā. Tie ir pilngraudu produkti, dārzeņi, tie ir piena produkti arī, kas ir vajadzīgi, baltā gaļa, zivju produkti. Tas ir viss, kas mums ir vajadzīgs. Un nav noslēpums, ka tieši pēc svētku laikā cilvēkus piemeklē tāda kā vainas apziņa, ka ēsts un ballēts par daudz, un tieši šajā laikā cilvēki visbiežāk pieņem jaunas apņemšanās, kā atmest smēķēšanu, un lielākoties apņemšanos priekšplānā ievietojas liekā svara zaudēšana. Jo piekritīsiet, pēc svētku periodā gandrīz katram no mums svari rāda ne tos cipars, ko vēlamies redzēt. Kāds metas badošanās kūrē, cits pašrocīgi izdedzina sev sporta zālē. Arī šajā aspektā ārsti vērš uzmanību saprātībai un mērenībai. Uzreiz pievēršu uzmanību, ka nevajag uzreiz pēc svētkiem neēst neko, dzert tikai ūdeni, bet atkārtot to, ko cilvēks ēdīs pirms tam, tas nozīmē, ja viņš ēdīs pareizi, tas nozīmē 5 reizes dienā, 5-6, dzert pusotru, 2 litrus. Pirms katras ēdienreiz labāk izdzertu ūdens glāzi un tikai pēc laikā sāk ēst. Obligāti jāiet brokastis, neskatoties, cikos cilvēks aizgāja gulēt. Vakariņam jābūt 1,5-2 stundām pirms gulēt iešanas. Un vēlreiz atkārtojos, ka nākamajā dienā droši var iet pastaigāties pusstundu laikā. Tik un tā mazliet svars samazināsies, jo sāksies te visi procesi, kuri pātrinās vielmaiņu un svars nebūs palielināts, nebūs tik kritiski palielināts, kā bez fiziskām aktivitātēm. Protams, ikdienā tādos gadījumos nevajag pārspēlēt ar vingrošanu, īpaši, ja iepriekšējā dienā bija daudz apēsts vai izterts. Tad vislabāk derētu tādi visvienkāršākie vingromi, lai izkustinātu locītavas un visu ķermeni. Ja cilvēks jau ir apmeklējis arī pirms tā jauna gada sporta nodarbības vai trenižera zāles, viņam vienkārši ir jāturpina. Ja tomēr tā nebija, tad, protams, ir ieteicams aiznākt pie fizioterapeita, īpaši, ja tas cilvēks nejūtas droši par savu veselību un savu ķermeni stāvokli. Un tad mēs varētu kopā pielāgot tos vingrojumus, atrast visefektīvākos, piemērotākos, un tad cilvēks tos var izpildīt jau trenižera zālē un justies droši, kā nekaitēs sev. Iesaku vēlreiz ieplānot savu laiku, ko jūs darīsiet starp svētkiem. Tas nozīmē, un es iesaku labāk kustēties, nodarboties ar fiziskām aktivitātēm, iesaku garas, bet lēnas pastaigas. Protams, teiksim tā, kad ir šīs te regulārās fiziskās aktivitātes vajadzīgas,
nu, kur mēs vēl viņus varam ikdienā vienkārši salasīt. Mēs varam staigāt pa trepēm, cik vien iespējams ir vismaz pāris reizes uzkāpt līdz 3., 4., 5. stāvam. Nu, vismaz 3 reizes pa dienu, tas būtu izcili. Tiem, kuri mēs strādājam ofisos un sēžam kabinetā, noliekam savus printerus, skenerus tālāk, pieceļamies, aizējam, izkustamies, esam moderni, nesūtam viens otram e-pastu vai WhatsApp ziņu, bet aizējam parunājamies ar kolēģiem, pajautājam to, ko mēs vēlējāmies noskaidrot. Tie ir tie mazie punkti, kā mēs varam ikdienā palielināt savas fiziskās aktivitātes, kas, nu, patiesībā, ja mēs tā skatāmies, ja mums šīs fiziskās aktivitātes ir, staigājam pa trepēm, ir vismaz šeit 10 000 soļi, tad kādu kūkas gabalu pa nedēļu mēs varam apēst pilnīgi mierīgi bez sirdsapziņas pārmetumiem. Lai jūsu mājās Ziemassvētku un jaunais gads tiek aizvadīts skaisti, sirsnības un mīlestības pilni, lai laimīgs un veselīgs jums jaunais gads, lai izdodas ievērot mērenību un saglabāt veselību. Tomēr, ja ļaujaties kārdinājumam, tad ziniet, ka medicīnas centrs ar sārstu komanda sniegs jums padomu un palīdzību, kā šīs sūdzības uzveikt.